bet par to kādu laikapstākļu gaidām. Tad šīs rīts lielākoties ir saulēns un jāteic, ka prognozes liecina, ka augusta izskaņa ir gaidāma vasarīgi silta un nokrišņu būs salīdzinoši maz. Šodien tie noteikti nav gaidāmi. Rīts vēl ir visai dzestris, vietām vidzemes augstienē gaisa temperatūra no 7 līdz 11 grādiem, citviet valstī līdz 13-14 grādiem. Un rīts ir lielākoties saulēns bez nokrišņiem. Rīta agrumā dažviet bija izveidojusies migla, kas jau šobrīd ir izklīdusi. Diena būs saulēna, nokrišņi nav gaidāmi un dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 21-23 grādiem. Valsts dienvidos un arī Kurzemes vidienē līdz 24-25. Rīgā rīts ir saulēns, šobrīd gan vēl nedaudz dzestris, gaisa temperatūra ap 13 grādiem, bet dienas laikā saulē spīdot gaisa iesils līdz 23-24 grādiem.